izvēlējāties vienu galveno varonu, jums bija apkaktiņā kaut kur viņa pretinieks, un jūs bijāt tas šķērslis, kas tam pretiniekam jāpārvar. Jūs visu laiku atradāties pa vidu. Mārzos no kļūdām, šoreiz sakot signāls nav lezdējis, arī reāli nepalaid signālu. Pats sev arī drusku apmārī makavēja. Patiesībā ir manā šķūnī. Jā, savā šķūnī jāzēja? Jā, bet tev jau ar tie plāni ir tādi, ka tev tikai kleiti ir vajadzīgi, lai tu viņā pēdējo reizi nofotografētos, bet patiesībā mums jau sen tam pietika nav. Pagai, tu gribi teikt, tā jau bija man mirstamā kleiti. Jā. Cik tu skaits? Jā. Nelāgi. Pirmāk saplāt biznesu mirstamā kleiti. Es mašīnu atpilnīju. Man tagad ir Mercedes. Šajā brīdī televīzijas programma laimīgām ģimenēm reklāmā. Three!
pašvaldībā beidzot šajā gadā ir iespēja visa reģiona sporta sētnes sarīkot. Nē, es saprotu, pagas precenē jau viegli, viņi tur aiziet sarīkot, vai forši visiem baļus, ar kurš man puķis stādīs pēc tam pa jaunam? To jau neviens nezin, to neviens neatbalst, vispār visiem ir vienalga. Tas, ka viņi tur skrien un priecājās, tas jau man tur pup mirs. Es tikai dzirdēju, ka tur kaut kādi jauni tagad pilnīgi sveši esot uzvarējuši šogad. Nezinu, vai skrēju, vai ko darīju, bet nezinu, es zinu, kā... Kas to būtu domājis, kad man vēl uz mūžu uzrapus šitā laime krietas? Ja vienu pēdējais savus deisojas, lai uzmudrinātu bundu, jūs sakat gu, es saku a. Galvenajam organizatoram teicu. Šīs reģiona sporta spēles ir domātas jauna gada gājuma cilvēkiem. Es nesaprotu, ka tā vecā vece ir vispār ir atvilkās. Jā, varbūt arī kāda prēmija mūža galā pieši. Un iedomājies, es karoču pasēdē mājā Facebookā uzzināju, ka kaut kādu gados, sieviete, šakā zinējus. Šakā! Kurš vispār sacenšās šakā? Un viņi tagad uzskatīs, ka viņi baigā varot, vai ne? Sports spēlē šakā! Es pilnēdā nesam! Svarīgi ir nepazaudēt to, ka jūs stāstat no sava skatu punkta. Ja mēs paskatāmies uz šo te konkrēto gadījumu, tad bija sporta spēles, ko mēs sapratām, bija sporta spēles šakā. Sportspēļu laikā tika izmīdītas kuģa dome, tika uzrakstīts iesniegums, un šīs ir tās darbības, ko mēs varam redzēt no šiem te personāžiem. Jūs mācaties tekstu, bet paralēli jums ir vajadzētu, lai arī šos, lai jūs paši, ja jums ir tās iemeļas, jūs domājat, ko viņš domā. Mēs to esam āftējiem darījuši, un tas pat ir kaut kāds zināms uzdevums attīstības nu, tajā apmācības periodā, kaut kur pa vidu, nezinu, otrā, trešā kursā, bet kā iemācīties strādāt ar tas saucamajā iekšējā monologu, un iekšējā monologā ir tas, ka jūs spēlējat ārējo tekstu, ko jūs runājat, bet jums ir jābūt, un režisors jums var prasīt, pasakiet, ko jūs domājat. Jums jāpasaka domas, ko jūs domājat. Un tas ir tas... Lūk, šitās mazās etīdes palīdz saprast, nu, personāšu, ko jūs spēlējat. Un viņi spēlēt ir diezgan, nu, parocīgi, protams, tam vajag atrast laiku, un tam vajag kaut kādu fantāziju, lai jūs varētu to interpretēt. Tur ir par iedies bezgalībā, un pat iznākt otru lūgu, no tā jau spēlēt. Bet, nu, to tas nav mēģis, bet vienkārši tas, lai jūs saprastu, ka no visa kā, no teksta, kas jūs rokās ir, var izmiert tik daudz solis, ko jūs parasti varbūt to nedarāt. Jo jūs izturaties pārāk svēts un tikai par to pliko tekstu, kas jums ir jārunā, un jūs nu, ar to sākat un bieži vien ar to beidzat. Es nesaku, ka tā ir, varbūt jūs brīnišķīgi spēlēt, es neesmu redzējis jūs izrādes, bet es zinu, ka tas ir visādi profesionāli teātru trūkumi, pārāk liela pietāta pret runājumu tekstu. Nu, tehniski tāda lieta, kas ir, ko es varu vienmēr pielietot, gaita. Ja? Un gaita ir tā, ka no vienas puses jūs varat skatīties uz cilvēkiem par gaitu, bet jūs varat arī darīt treniņu uzdevums tāds, ka jūs teiksim, nu, visas gaitas atslēgas vietni šeit mugurā, te tas skriemelīts bišķiņ ir sāsts skalē, un tā, ja te šeit. Un jūs varat pilnīgi tehniski, ja, uzlieciet viņam kaut kādu uzdevumu tam skriemelītam, ja. Teiksim, nu šitā, vai kaut kādu, ja tur tādu neiet ar to, ka jūs viņu saglabājat. Jūs redzēsiet, ka jūs mainīsiet gaita. Un gaita ir ļoti, nu, psiholoģiski izteiksmīgs līdzeklis, ja, viņi var būt, nu, viņi var būt visā. Yes.
Improvizēt, vai ne? Jā!